te laivē liks aizmugurēt un būmi piecelsiņ un tad ceļam krāni šobrīd viņi tiek celt augšā un attiecīgi tiks novietotājs motorlaivus un viņi zem ūdens 3-4 metri arī tiks transportēt uz jūru iznīcināšanai. Process sākās. Piepūšamais burbulis, viņam klāt ir kaut ko tad tur arī reāli viņš tiks šlepēts. Zinēja tad nopietni. Redzēt, ka gali iesaiņot. Tagad ar šļūteni tiks iesūknēts gaiss, lai tā bumba atrodas nirstošā stāvoklī. Nu, te plasmas galī! Aiziet! Tā mēs te darbojamies. Cerams, ka aizies arī līdz galam viss labi. Ūdenslīdējs dodas pie objekta. Ir atāķēts ceļam krāns, tiek pacelt krāns un varēs drīz notikt viss pasākums tālāk. Pavēlam neko.
tālāk par to torni, lai viņš atmodās. Es pamaini, netai tev No jā. Dienu jau tur pavadīt. Tad respektīvi izstāstīja, ka viņi tagad ved jūrā. Kabina klāt, pārdur balonu. Viņi nogrimst apmēram 15 metru dziļumā. Un tad liena ūdens lidēs iekšā pievieno sprākstvielu un viņi tiek uzspridzināti. Tepat 5 metri attālu no mums tiek aizpeldināts mums garam. Pievienot laivai aizmugurē un tiek aizvilkt uz jūru. Medālu pelnījis Kranovšķiks, pilsbūvis. Cilvēks, kas varonīgi iekrīt veikt šo. Ar tā mēs noteikti pateiksim kaut kādā veidā. Paldies! Izlā Ventspils! Tas ir vietā! Jā. To mēs arī ieliksim, tāpēc es arī nofilmēju. Atdosim muzejam. Jā, labi, savrāt, kā jau. Tā ir normāli. Nu, kā šķiet? Kūne jau labi, jau kamerā. Tīri vai gribējās aizbraukt līdz, kā uzlaiž viņa gaisā apstīties pēc visu šitā pasākuma. Nu, ņemat, ka to putkarīt laiku, pārējās. Tā ir šeit, jā. Labi augšana. A, cik tā, viņi varā medīt? 15 kilometri ņemat. Viņa vieta ir atzīmēta, kur viņa tur ir. A, tur jau viss jau nav ipots, jau ir nozīmēts. Zivs nevajag tur? Jā, viņa tur pa savu līniju laikam tur kaut ko jau. Sekojam pa krastu, pavadam, parādās laiva. Zilā balona, tāds šķietami. Thank you.
Es normāli pazemīšu, ja? Viņš gaida.